No re, te estruc la ca. Šitā māja ir rozā, un te var ārā pasēdēt, un te puķītes ir no smuki. Tagad ir limbaži smuki. Visas ieliņas un visas maliņi, tie visi ir visi nosēdēt. Jā, te ir forši skaisti, tikko tā mamma, kur dzīvo te augšas te, tā te mājā. Viss ir mājas apkrāsots, nokrāsots, visu turtiņu nokrāsot. Neko vecā sadzīv pakalpoja mums likvidē salās grīvā, te skaist uztaisīja bērniem centri. Neko neizjauc, ne peizāžu no veciem laikiem. Forš, te uz ceptu var iet, vēdrēbs mazgāt. Forš. Jaunais apuls te viņiem. Mēs braucam ārā uz limu, uz salats grīvu. Nu, un te ir bumatrā veikals. Nu, feini. Un te ir mūsu apveceļš uztaisītais. Nu, forš. Un te ir donami. Un arī visur puķītes ir saliktas. Visur ir puķītes un aplis priekš ar puķītēm un vispār no kolosāli. Es nezinu, ļoti forši. Tas ir galīgi pils. Nu, un ai tev salats grīvu uz savu ķurķi.